Simi, jūs spēlēsim spēli? Spēlēsim. Man rokās ir 14 kartītes, un uz katras kartītes ir uzrakstīts kāds potenciāls attiecību grāvējs. Kaut kāda situācija, kas bieži ir novērojams starp pāriem. Un tagad daram tā, es tev dodu pusi, tad kopā 14 dabū 7. Man ir 7. Un mēs viņus liekam galdā un skatāmies, kurš kuru pārsitīs. Tas, kurš pārsit, tas ņem sev. Tagad viņš dzēries papīri. Es uzmanu. Tad es sāku. Enerģijas trūkums, absolūta pasivitāte. Šaurs tēmu loks un aprobežojās ar jautājumiem, kad būs nauda un vai ēdīsi. Šitas ir traks. Viens gan otru papildina, bet šoreiz es viņu pievācu. Negrib apskauties un atrasties viens otru tūmā. Ne, bet varbūt, ka pavadu laiku tikai internetā. Vai tik atkal nav tā, ka viens ir otra cēlodis. Un šis jau ir lielākas sekas, jau smagākas, dziļākas. Nu, labi, ņem. Es viņu pievācu. Bieža kritika, negatīvisms. Šis ir stiprāks. Absolūta vērtība, nesakritība. Pilnīgi nav kopīgas vērtības. Tad, kad tiekamies draugiem, tad viens pa otru tikai saka sliktās īpašības vispirms. Lieku pretī komunikāciju paceltā balsī vai vēl trakāk ar ironiju un sarkasmu. Nē, es pārsītu viennozīmīgi. Tu nezini, kas man garšo vai kas man patīk. Šis ir stiprāks. Bāvs, ka otrs izsmies idejas. Es? Jā, lūdzu. Nezinu otru labās īpašības. Nu, kā būtu tas, ka mēs sarunājoties, neskatāmies acīs, nevaram ieskatīties viens otram acīs. Nu, tas ir traki. Tu ņemsi? Nu, labi. Es neciešu tavus draugus. Tā ir? Kuru? Labi. Vēl, ko mēs esam atraduši šeit, neatceramies, kad kopā kaut kur bijām. Labi, es piekāpšos tev. Ņem. Spēlīte ir uzspēlēta. Man šķiet, ka tu esi uzvarējis. Jā, apsveicu. Kādam šī spēlīte varētu varbūt pat likties tāda naiva un varbūt muļķīga, bet mēs tūlīt jums paskaidrosim, cik īstenībā šīs te lietas, kuras mēs izlikām galdā, cik tās lietas ir būtiskas. Un mums ir viens ļoti interesants stāsts. Jau 1975. gadā tāds bērnu rakstnieks Jakes Kents uzrakstīja bērnu pasaku par pūķi, kas neeksistē. Un tas iet ļoti labā kontekstā ar šiem it kā sīkumiem. Bet šajā pasakā ir stāsts par mazu puisīti, kurš no rīta pamostās un ierauga, ka viņa istabā ir pūķis. Pūķis draudzīgi noskaņots, maziņš, kaķēni izmērā. Puisēns viņu vispirms paglauda un viņš priecīgs lunci nasti. Viss ir kārtībā. Un tas puisēns noskrien lejā, pastāsta mammai. Saka, mamma, man istabā pūķis. Un mamma saka, nu tādu pūķu nav dēlī. Neeksistē pūķi. Puisēns pie sevis nodomā, nu labi, nav tad nav. Uzēja augšā atpakaļ uz savu istabu, ģērbjās, un viņš to pūķi pilnīgi ignorē. Viņš nodomā, nu mamma teica, ka nav pūķi. Ja nav, tad nav ko arī viņu glāstīt un pievērst viņam uzmanību. Lai arī viņš tur visu laiku trīnās, gar viņu ņemās. Un viņš tiek ignorēts. Un pūķim interesanta īpašība. Jo vairāk viņu ignorē, jo vairāk viņš aug. Un tā viņš tika ignorēts visu dienu. Puika it kā redz, ka tas pūķis tur ir. Bet mamma visu laiku saka, nē, pūķi nav. Un tas pūķis aug, sākumā no kaķēna izmēram, viņš izaug līdz suņa izmēram, tad viņš izaug jau līdz mammas izmēram. Tad viņš tur aizsnaužās gaitenī un pamazām jau sāk aizņemt visu māju, līdz kamēr mājā jau vairs vispār nav, kur kājas pērt. Mamma nevar uzkopt māju, tas aizņem visu dienu, tāpēc, ka viņai ir jākāp no istabas uz istabas caur logiem jau, jo pa durvīm nevar iet. Vai arī visu šo laiku pūķa nav. Ja, viņa to visu laiku ignorē. Stāsts attīstās tik tālu, ka tas pūķis izaug milzīgs, un tik liels, ka viņš beigās jau ir spējīgs pacelt visu to māju uz muguras kā gliemežnīcu. Un tā viņš arī izdara, un viņš to māju aiznes projām. Pēc kāda laika ieradās mājās tētis, kurš saprot, ka mājas jau uz vietas vairs nav, māja ir aiznest, un viņš dodās savu māju meklēt. Atrod to un redz, kas tad tas pūķis ir aiznesis viņu māju. Un viņš prasa, kā tas varēja notikt. Un puisēns saka, nu tas bija pūķis. Un mamma tajā pašā laikā gribēja joprojām uzstāt. Nē, nu nav nekādu pūķi, bet pūķis ir. Un viņš ir tik liels, ka viņš jau bija iznīcinājis visu māju. Stāsta beigās tajā brīdī, kad visi sāka atkal pievērst pūķim uzmanību un atkal sāka glāstīt viņam galvu, kā to puisēns darīja jau pašā sākumā. Tas pūķis izmēri samazinājās atkal no tiem milzīgajiem
milzīgajiem māju iznīcinātāju izmēriem līdz atkal mazi kaķēnu izmēriem. Un mamma tikai beigās noteica, nu, pret tādu izmēru puķiem man iebildumu nav. Tik jautājums, kāpēc viņam tik lielam bija jāizauga. Un puisēns ļoti gudri noteica. Nezinu, bet, manuprāt, viņam vienkārši gribējās būt pamanītam. Paldies tev par šo stāstu. Es ceru, ka jūs izsekojāt mūsu domai, kāds šim stāstam ir saistība ar tiem simptomiem, ko mēs minējām. Izspēlējām to kā spēli un var pasmīnēt, bet patiesībā, ja tam ļauj izaugt puķa izmēros, tad laulība ir nopietni apdraudēta. Un ja jūs kaut vienu no šīm lietām, vai divas, vai trīs, vienalga, jūs zināt savu situāciju, ja jūs to atpazīstat, tad mēs sakam rīkojieties. Jūs varbūt teiksiet, tie tādi sīkumi vien ir, ar visu var tikt galā un ar visu var sadzīvot. Bet padomāsim drusciņu kopā. Ja pirms kāzām jums būtu kaut vienu no šīm lietām, izsacīsimies tēlaini tādos puķu apmēros, kas augt un augt un augt, man ir viens jautājums, vai jūs ar šo cilvēku būtu nonākuši līdz altāram. Piemēram, ja otrs cilvēks regulāri komunicē paceltā balsī vai ar ironiju un sarkasmu, vai tiešām jūs ar šo cilvēku gribētu dzīvot kopā? Negrib apskauties vai atrasties viens otru tuvumā, vai pat vienā istabā, kā viens ienāk, kā otrs iziet? Šie ir šausmīgi smagi jau tādi varianti, kur noteikti līdz altārim netikt. Bet, nu labi, paņemsim enerģijas trūkumu un pasavitāti, kā neko kopā negrib darīt. Jā, šis ir tāds, it kā tiešām sīkums, mazais pūķītis, ar kuru var mierīgi sadzīvot. Kaķēni izmērā viņš nevienam tu netraucē, ja? Astu lūncina un viss ir labi. Bet viņš augs, arī tam ir kaut kas ir pamatā. Jo es, piemēram, pirms kāzām, es nevaru iedomāties, kā es tevi aicinātu uz randiņu un pavadītu ar tevi kopā laiku bez enerģijas. Vispār neiedomājam. Es gāju ar pilnu atdevi, es gāju ar mērķi iepazīt tevi, es gāju ar mērķi parādīt sevi un saprast vispār, vai nu, tu man esi potenciālais ceļabiedrs visam manam mūžam vai ne. Kā neļaut šiem simptomiem kļūt par jūsu attiecību grāvējiem? Mums ir pāris vadlīnijas, kuras mēs jums gribam iedot. Pirmā, iespējams, jums akūti pietrūkst vienkārši kopā pavadīts laiks, kurā jūs varat izrunāt šīs te lietas, kurā jūs varat viens otru uzklausīt. Bet ne tikai. Iespējams, arī negribas vairs kopā pavadīt to laiku, jo īsti nezin, kā uzsākt šo sarunu. Par to mēs runājam video par komunikāciju un arī dzēnu konfliktu risināšanu. Iespējams, ka tas ir kāds aizvainojums, kas ir krājies ilgi, ilgi, ilgi. Neignorējiet to, nāciet kopā, uzdodiet pareizo jautājumu. Reizēm tas ir pavisam vienkārši jautājums, kā tu jūties vai kas tevi nomāca. To mēs gribam pateikt, neignorējiet mazos simptomus, jo tie mazie simptomi var izaugt par lieliem simptomiem. Arī maziņš aizvainojums var novest pamazām līdz tam, ka paši to esam piedzīvojuši, ka trīs dienas pa mājas taigā un negrib viens ar otru runāt. It kā liekas kaut kāds sīkums, bet tās pa tām trīs dienām tas viss aug, viņš mazāks nepaliek. Un tas ir tas pūķis. Un ja to nerisina laikus, viņš paliek arvien lielāks un ar viņu ir arvien grūtāk tikt galā. Viņš sāk dzīt saknes un vēl man patīk salīdzinājumu ar kokiem, ar dabu, ka jo dziļākas saknes, jo grūtāk to koku ir pēc tam izraut vai pārstādīt. Jo lielāks koks, jo smagākas tehnikas, jo smagākas metodes ir jāpielieto. Nu ko, stāstu esam dzirdējuši, simptomus esam mazlietiņ aplūkojuši, bet varbūt, ka jums ir kāds no mūsu minētajiem un varbūt arī ārpus mūsu minētajiem simptomiem kāds īpaši aktuāls. Rakstiet mums un mēs labprāt kādā no nākamajiem video par to dziļāk parunāsim. Mēs no sirds jums vēlam stipras attiecības un uz tikšanos nākamajās tēmās. Lai mums visiem laimīga laulība līdz mūža galam.